Labrīt, par gaisa temperatūru, jo varbūt būsiet dzirdējuši, ka Eiropas dienvidos, kā arī austrumos valda spēcīgs karstuma vilnis, tur daudz vietu gaisa temperatūra pārsniedz plus 30 grādus, vietām pat plus 40 grādus, un varam redzēt, ka tie sarkanie lauciņi, tie ir brīdinājumi par karstuma vilni, tātad augstākā pakāpe. Arī naktis ir ļoti siltas, gaisa temperatūra nav zemāka par plus 20 grādiem, ir grūtāk izveidināt telpas, arī nepārāk labi var izgulēties šādā tveicē un līdz ar šo tveicināk līdz arī sausums un Grieķijā pieaug mežu ugunsgrāku risks, tāpat arī atsevišķās salās šajā turisma sezonā nāks ierobežot ūdens patēriņu, bet citviet karstums nes līdz arī spēcīgas lietusgāzes un pērkona negaiss. Un vēl arī aplūkosim, cik tad silts ir ūdens Adrijas jūrā, jo es zinu, ka kaut kad iepriekš bija minējis, ka pie mums ūdens ir silts kā piens, Sigurds tam nepiekrita, nu lūk, Sigurds, ja tu vēlies nopeldēties pienā, ka nevar nosalt. Tad lūdzu, uz Horvātiju tur vakara ūdens temperatūra, nepārklausījāties, ūdens temperatūra 29,7 grādi. Šie dati vēl tiek pārbaudīti, un ja tie būs korekti, tad šī būs, ja šī būs augsta, ja šie dati būs patiesi, tad šī būs arī augstākā ūdens temperatūra, kāda Horvātijā ir reģistrēta. Tā kā mums šodien ārā? Ārā būs arī šodien plus 30 grādi, bet tur ūdenī tik... Pastāstīšu arī par to, cik tad vēs vai silts ir ūdens arī pie mums, bet sāksim ar to, kāda tad laikapstākļi ir Eiropas lielākajās pilsētās. Kā jau minēju, tad Eiropas dienvidos ir karsts, tur gaisa temperatūra daudz viet pārsniedz plus 30 grādus. Romā šodien plus 37 grādi, tāpat arī Atēnās laiks būs lielākoties saulains un nokrišņi tur nav gaidām. Savukārt Marseļā gaisa temperatūra ap 26 grādiem, tur gan nedaudz vairāk mākoņu. Madridē karstums ap plus 30 grādiem. Eiropas rietumos laikapstākļus sāk noteikt ciklonu darbība, tur vairāk nokrišņu un arī mākoņu dēļ gaisa temperatūra nepārsniedz plus 20-26 grādus. Eiropas centrālajā daļā plus 26-28 grādi, Helsinkos 19, bet Tallinā 22 grādi un arī vietām gaidāms lietus. Šodien īslaicīgu lietu sagaidīsim tikai vietām Kurzemē un lokāli, tam varētu pievienoties arī negaiss. Pārējā Latvijā laiks būs lielākoties saulains un arī saus. Šī diena karsta, karstākā diena šajā nedēļā gaisa temperatūra sasniegs plus 25, plus 30 grādus, tikai dažviet Kurzemē līdz piekrastē būs par kādu grādu vēsāks. Tātad jāņem vērā arī, ka dienas vidū ilgstoši tiešos saules staros nav vēlams atrasties, jo saule vēl ir gana stipra un jādzer daudz ūdens. Rīgā šī dienā izritēs bez lietus gaisa temperatūra ap plus 30 grādiem un arī laiks lielākoties saulains. Bet rīt gan gaidāms lietus jau naktī, sākot no rietumiem mums pietuvosies nokrišņu zona. Daudz viet būs gaidāms lietus vietām stiprus un ar pērkona negaisu, bet dienā nokrišņi skars galvenokārt valsts centrālo un austrumu daļu. Nakts uz trešdienu ļoti silta, plus 18, plus 22 grādi. Valsts centrālajā daļā atkal gaidāma tropiskā nakts, jo tur gaisa temperatūra būs virs plus 20 grādiem, bet dienā plus 24, plus 27 grādi valsts lielākajā daļā. Arī ceturtdien mākoņi dažviet atnesīs īslaicīgu lietu, bet kopumā laiks būs mierīgs un patīkams. Naktī plus 14, plus 18 grādi, bet dienā plus 20, 26 grādi. Un tad arī par to, cik tad silts ir ūdens. Upes un ezeros ūdens temperatūra lielākoties plus 17, plus 24 grādi, Baltijas jūrā plus 20, 21 grāds, Kolkas, Rojas, Engures un Mērsraga pusē šorīt ļoti dzestras, pat augsts ūdens, tur vien plus 10, plus 15 grādi, bet citviet līča piekrastē plus 15, plus 20 grādi.